Re! Viss ēters ir te! Gandrīz pašā Rīgas centrā, Pērnavas ielā, kādā namā iedzīvotājiem labierīcības ir šeit koridorā. Bet lietus laikā, lai līdz tam nonāktu, cilvēkiem ir nepieciešams lietussargs, jo viņiem ūdens līst uz galvas. Namā lielākā daļa dzīvokļu ir privāti īpašums, tā apsaimniekotājs ir Rīgas namu pārvaldnieks. Apsaimniekošanas naudu cilvēki maksā cītīgi. Turklāt mājas uzkrājuma fondā sakrāt jau 15 000 eiro. Tomēr ienākot kāpņu telpās, kāds pavars pavisam bēdīgs. Tā kā nav arī ārdurvju, māju iecienījuši klaidoņi un narkomāni. Tie atklājuši, ka šis ir viens no senajiem Rīgas namiem, kur izlietnes ir arī kāpņu telpās. Tā tad arī ūdens. Diemžēl tieši ūdens dēļ lietus laikā kāpņu telpa pludo. Atvienojies, jums varbūt kamēr aizlīst, ne? Nāciet, es paturīšu lietas sargu. Nokrišņi kāpņu telpā, protams, uztrauc visus nama iedzīvotājus. Kā šādos apstākļos ir iespējams dzīvot, nav skaidrs. Un galvenais, kāpēc, ja cilvēki godīgi strādā un vienmēr laikus samaksā rēķinus? Es te dzīvoju jau vairāk nekā 4 gadus. Es esmu īrnieks šitajā mājā, īrēju dzīvoklīti. Un tika rakstīts jau gadu apakaļ, rakstiskā veidā tika un nofilmēts un rakstīts par to, ka mājā nekas netiek darīts, kad pil ūdens uz galvas dzīvokļu īpašniekam. Tika rakstīts rakstiskā veidā ar bildēm no augšas saulainā dienā par to, ka viss ir kārtībā ar jumtu, bet nu, acīm redzams, ka nav nekas darīts un joprojām tas ūdens tek. Un katru rītu ejot uz mašīnu, es pieņemu augstu dušu, pamostos un braucu uz darbu. Nu, manuprāt, tam tā nav jābūt. Man ir gumīnieku kājās, vai ne? Un lietsargs savādāk, kamēr es atslēdzu durvis, var cikot norēt. Tā es arī apmēram te rīkojos. Lūk, durvis knapi veras, jo viss ir piebriedis. Mazgāt nav vērts, jo kā vienreiz ienāc, tā viss ir piebredāts. Nu. Es nezinu, kaut kādu paklājumu vēl. Kādu nepilnu mēnesi atpakaļ zvanīju, pieteicu problēmu uz centrālo nu, to, zvanu centru, kur pieņem problēmas, pierakstīja, piefiksēja un teica, ka ar mani sazināsies. Tad pēc nedēļas atzvanīja meistars, teica, jā, uz to jūsu pieteikumu esmu pasūtījis materiāls un aizbraukšu un jums tiks salabots. Nu, tad tā bojātā vieta. Ir pagājis jau gandrīz arī mēnesis un nekas nav izdarīts un kā pil, tā pil. Sāksim ar to, ka māja pūst kā nekā un jau var redzēt arī pēc dēļiem, ka viņi visi ir uzbrieduši un jumts ir izliecies uz iekšu. Tad pa lielam tas ir avārijas stāvoklis, jebkurā brīdī tas jumts var vienkārši ielūst un kādam uzkritīs vēl kaut kas uz galvas, nedod Dievs. Nu. Es vienkārši gribētu palūgt, varcot, lai atbrauc namu pārvaldes Rīgas namcēmnieka, darbinieki un pamēģinu, var sakot, pastāviet ar lietas sargu. Ja to līdz durvīm, kamēr viņas slēdz vaļā. Nepilns pusstundas laikā, ko esam pavadījuši Pērnavas ielas namā ārā līst, un pilēšana nemitējas arī iekšpusē. Mājas ilgadējais iedzīvotājs Ēriks stāsta, ka regulāri izlēja tvertni, kas paredzētu lietas ūdiņiem. Viņš gan pieļauj, ja tā turpināsies, drīzumā būs jāpērk lielāka vanna. Tikmēr Rīgas namu pārvaldnieka atzīst, šīs mājas problēma viņiem sen zināma. Vainojams novecojušais šīfera jumta segums, kuru regulāri labojot situācija tikai pasliktinoties. Šis jumta segums jānomaina pilnībā visai mājai, lai tas būtu faktiski turpmāk neradītu nākamā periodā nekādu veidu problēmas. Galvenā problēma šis jumta stāvoklis ir tik slikts, ka jebkāda veida remonta darba ir ļoti apgrūtinoši, jo mēģinot salāpīt kaut ko vienā vietā, faktiski ir gandrīz neiespējami to izdarīt tik labi, lai potenciāli nebojātu kādu citu vietu. Kā rezultātā šobrīd tiek mēģināts slāpīt šo te jumtu. Diemžēl tas pagaidām nav izdevies tik labi kā vēlētos. Šobrīd ir sagaidāt papildus resursus. Nozīmē to, ka šīs nedēļas beigās nākamā sākumā pēc plāna būtu jābūt tā, ka vairs šajā vietā tecēšanai nav jābūt. Rīgas namu pārvaldniekā prognozē, ka jau šī gada beigās iedzīvotāji mājas uzkrājuma fondā būs iemaksājuši pietiekami daudz līdzekļu, lai jumta segumu varētu nomainīt pilnībā. Tam nepieciešami 19 000 eiro. Kamēr nepieciešamā summa nebūs savākta, taupības nolūkos vērienīgi uzlabojumi netiks veikti. Inese Supe, Haralds Vecvagars, Ronalds Brands, 4. studija.